Man pašam ļoti patīk latviešu runāt. Man jau no jaunības mamma ar mani daudz latviešu runāja, un es tā iemācījos, un ja man arī ved uz latviešu koru, latviešu skolu un visādas tādas tusiņas. Un, nu, man šķiet, ka latviešu ir ļoti derīgs bijis manā dzīvē, ne tikai ar radiem sarunāties, bet arī... Jo, nu, kad es aizbraucu uz Latviju, nu, man ir tumšādi, un es esmu bijis vienīgais cilvēks ar tumšiem ādiem, kas taži ir mūžā redzējis, bet man vienmēr ir gadījis, ka, nu, cilvēki mani redz, īsti nesaprot, kas notiek, un tad viņi dzird, ka es latvisku runā, un tad momentā viss mainās, un viņi tā, nu, viņi attiecās ļoti... draudzīgi un labi ar mani, jo nu, man šķiet, ka arī latviešiem tā valoda arī ir ļoti svarīga okupācijas dēlu un nu, visādām tādām vēsturiskajām iemeslām. Latviešu valoda ir ļoti svarīga latviešiem un jā, man arī patīk par kultūru un par vēsturu mācīties un arī ļoti forši, ka es varu vairāk nekā vienā valodā runāt.